Re, viss ēters ir te! Neatkarīgajai teātra trupai Kvadrifronts un tās izveidotājiem aktierim un režisoram Klāvam Mellim šis gads bijis gan intensīvs. Laikā no septembra līdz gada beigām skatītāju vērtējumam nodotas 5 izrādes. Kvadrifronieši no pagaidu mājām Zeļu ielā pārcēlušies atpakaļ uz cirka ēku Rīgas centrā. Īs pirms gada garākās nakts kopā ar cirka komandu atjaunot arī vēsturiskā Ziemassvētku eglītes tradīcija. Nu, man liekas, tas gads jau bija tāds diezgan tāds raips visādā ziņā. Viņš tagad it kā ir tā sajūta, ka viss var notikt, un mēs arī tiešām ļoti daudz strādājam, bet realitātē kaut kāda tāda, man liekas, tāda trauksme, protams, saglabājas visu laiku un tāda neliela nesapratnes un bezjēdzības sajūta iespējams. Nu, jo īstenībā jau tas viss joprojām turpinās. Šis gads ir bijis kaut kas tāds nenormāli garš. Nu, tāds tiešām tāds super garš. Runājot par tēmām, kas šogad dominētu iestudējumos un teātra valodā izspēlētos stāstos, Klāvs Mellis neko konkrētu neizceļ. Drīzāk pretstatā sajukumam un kara postežai radošajiem cilvēkiem vairāk gribējies runāt par mūžsenām vērtībām. Un patiesībā tagad ir sevišķi kaut kā tagad uz Ziemassvētku laiku un vēl pirms tam arī ap rudeni. Man liekas, ka tas viss, kas notiek apkārt, ir kaut kāds tik šausmīgi intensīvs un tik tāds šausmīgs, ka kaut kā vienā brīdī sāka prasīties pievērsties tādām ļoti it kā vispārīgām, runāt par mīlestību, piemēram, un tādām lietām, jo vienkārši kaut kā saglabāt to, nu, arī to teātri kā tādu saliņu, uz kuru var atnākt, nu, negluži, protams, lai aizmirst un atslēgtos no tās realitātes, bet kaut kādā mērā tā kā valdzētos varbūt. Vai pašam šogad kultūrā izdevies piedzīvot ko atmiņā paliekošu? Ir ļoti forši tās lielās iniciatīvas, kas ir, nu, ko es arī cenšos tiešām apmeklēt visos iespējamajos veidos un pēc iespējas vairāk, kas ir, tur, piemēram, Rīga IFS, nu, kinofestivāls vai Homo Novus, nu, tādas lielas notikumu ķēdes, kuru laikā tu vari sasmelties ļoti daudz jaunus iespaidus, kas vēl kādam laikam ir pietiekami. Lai arī Mellis uz šo gadu kopumā raugās skeptiski, viņš uzskata, ka esošās grūtības var pārvērst izaugsmē. Krista Keisele, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.